Vispirms tika izsludināts literatūras gada balvas konkurss. Tad ekspertu komisija nosauca konkursa finālistus, un tikai šovakar sarīkojumā Spīķēru koncertzālē kļuva zināmi balvas laureāti. Kas balvas saņēma un kādi ir ar tām saistītie jaunumi, zina stāstīt Andrejs Volmārs. Šā gada literatūras balva ir pavērsiens balvas piešķiršanas tradīcijā, jo pirmoreiz apvienojušās trīs literatūru pārstāvošas organizācijas – Rakstnieku savienība, Literatūras centrs un Starptautiskā rakstnieku un tulkotāju māja. Gan uz iekšpusi, gan ārpusi vērstais skats uz literatūru, manuprāt, ir devis visaptverošu skatu uz literatūras gada balvu. Literatūras darbi šogad pirmo reizi izvērtēti četru kategoriju ietvaros, tā pārvarot ličinējās literāro žanru noteiktās nomināciju robežas. Visās kategorijās nav šīs balvas jāpiešķir, un ka patiešām ir jānovērtē kvalitāte, nevis, teiksim, obligāti vienu prozai, vienu dzejai un tā tālāk. Iepriekš bija zināms tikai mūža balvas laureāts. Knuts Skujnieks šovakar saņem tās apliecinājumus. Šovakar pasludināti un arī godināti žūrijas prāt labākie trīs kategorijās. Spilgtākā debija literatūrā bijusi Osvalda Zebra grāmata Brīvība tīklos. Maniem kolēģiem pirmo grāmatu autoriem mēģināt noiet to ceļu līdz otrajai grāmatai. Novēlu visiem debitantiem neapstāties pusceļā. Labākais ārvalstu literatūras tulkojums bijusi grāmata Jonathan Strange un Mr. Norrells, ko latviskojusi Māra Poļakova. Kaut kad nesen bija atbildes jautājumi, kas ir tas spēks, kas ir tas palīgs, kas man ļauj no rīta mosties un dzīvot jaunu dienu. Es teicu, ka zinkārība. Šausmīgi interesanti, ko nesīs jaunu dienu. Un tulkošana ir tieši tas darbs, ir darbs zinkārīgiem cilvēkiem. Jo ļaunākais, kas dienai varbūt ir pārstāt mācīties un to, ko ja tu katru dienu iemācies kaut ko jaunu, tas ir šausmīgi aizraujoši. Apvienojot prozas un dzejas veikumu, par labāko oriģināla literatūras darbu atzīts Liānas Langas dzeju krājums Vilkogas. Cilvēcei ir nepieciešama citu veidu valoda, jo skaidrs ir tas, ka pastāvošā valoda viņa vairs nespēja nec absorbēt, nec apmierināt cilvēku vajadzības. Un tādēļ es domāju, ka rakstnieku un dzejnieku darbs ir ļoti nozīmīgs, jo tieši viņi ir tie cilvēki, kas raksta valodas avangardā un sagatavo ceļu nākamības valodai. Pēc ilgāka pārtraukuma šo gada literatūras gada balvai bija arī finansiāls segums. Andrejs Volmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.